Latvijas Banka samazinājusi gadu vidējās inflācijas prognozes 2013. Gadam līdz 0,7%, bet valsts tautsaimniecības izaugsmes prognozes šim gadam paaugstinājusi līdz 4,1%. Janvārī Centrālā banka prognozēja, ka Latvijas ekonomika šogad augs par 3,6%. Šādu iekšzemes koprodukta izaugsmi paredzēja Centrālās bankas izstrādātais pamata scenārijs. Latvijas tautsaimniecība attīstās daudz straujāk, īpaši to mēs varam teikt par būvniecības sektoru, to mēs varam teikt arī par darījumiem ar nekustamo īpašumu, mēs varam teikt par transporta nozares attīstību, par finanses nozares attīstību, par informāciju tehnoloģiju nozares attīstību. Šie bija faktiski tie galvenie faktori, kas mums ļāva pārskatīt šo iekšzemes koprodukta prognozi uz augšu. Viņi droši vien, ka būtu vēl arī lielāka, ja mēs nebūtu ierēķinājuši negatīvo ieteikumu, kas nāk no Liepājas metalurgas slēgšanas. Latvijas bankas ekonomisti prognozē, ka Liepājas metalurga problēma izsauktais apstrādes rūpniecības apjomu kritums būs īslaicīgs un jau 2014. Gadā nozarē atsāksies pieaugums.